Tā ir pacilājoša sajūta. Būt daļai no 40 tūkstošu koristu saimes, to saka Ukrainas kora Dudarik, dziedātāji, kur ir vienīgie šīs valsts pārstāvi mūsu dziesmasvētkos. Godāgotais Ukrainas kolektīvs šondēļ jau izpelnījās ovācijas pēc uzstāšanās Vērmanas dārzā. Šovakar koristi pieskandināja Rīgas Doma baznīcu, bet rīt dziedās Rīgas Svētā Antona baznīcā. Par kāru un kori ar dziedātājiem sarunājās Ella Simjonova. Ļvīvas Nacionālajā akadēmiskajā vīru un zēnu korī Dudarik ir aptuveni 300 dalībnieku. Jaunākajam ir 16, bet vecākajam 50 gadu. Uz dziesmu svētkiem Rīgā ieradušies 47 koristi. Pirmie iespaidi par Latviju ir priekpilni. Mēs bijām Latvijā pirms gada. Šī ir brīnišķīga valsts. Man patīk baznīcas, ainavas un īpaši renovētā meža parka estrāde. Šiem puišiem ir vien 12-13 gadu, bet visi viņi tā vai citādi ir izjutuši kara ietekmi. Mēs stipri izjūtam, ka mums uzbrūk, ka esam kara stāvoklī. Man ir radinieki, kur dienē bruņotajos spēkos, tas ir skumji, bet mēs nezaudējam pacietību un cerību. Tas ir traģiski. Mēs ticam Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Mēs ceram un ticam, ka sagaidīsim uzvaru. 12-gadīgajam Iļjam tēvs kopš pērnā marta karo Doņeckas apgabalā. Viņš maz guļ, viņš ir uztraucies, bet saka, ka viss tiek kontrolēts un viss būs labi. Man ir bail par tēti un es turu par viņu īkšķus. Iļjas vienaudzim Markjānam kopš pirmās kara dienas frontē atrodas mamma, mediķis. Ar mammu runā ikdienu, taču lielās noslodzes dēļ bieži viņu mājās nesenāk redzēt. Dziesma šiem puišiem sniedz patvērumu no smagām domām. Duži pozitīvi. Man iespaidi no dziesmu svētkiem ir ārkārtīgi pozitīvi. Ceru, ka tie gūs liels panākums un dāvās daudz priecīgu emociju. Klasnim ir pozitīvi. Latviešu mūzika ir apbrīnojama, saka Danīls, un bez sagatavošanās piekrīt nodziedāt savu mīļāko dziesmu. Būt vējīni, dzeraļģinu, ahozenhoni. Kaut ne visu viegli izrunāt. Kur zeme. Latvijas dziesmu svētki spēja pulcēt tādu izpildītāju skaitu, kādu proporcionāli Ukrainas iedzīvotāju skaitam nebūtu iespējams sarīkot, saka kore diriģents. Mums ir iespēja saskarties ar ilgstoši koptu koru kultūras paraugu, kas ir piemērs arī mums. Krievijas genocīda laikā Ukrainas kultūra ir daudz zaudējusi. Tagad mēs vērojam lielisku kora kultūras piemēru. Mums ir liels gods būt pilntiesīgiem 40 tūkstošu mākslinieku kora saimes dalībniekiem. Mēs esam vienīgie Ukrainas pārstāvi šeit, un mums ir svarīgi pārstāvēt savu kultūru un atgādināt, ka mēs esam dzīvi un vēl ar vien cīnāmies. Andrijs dzied korī 10 gadus. Saka, pēc kara sākuma mēģināt ir kļuvis grūtāk, ko līdz skan gaisa trauksme jādodas uz bumbu patversmi. Toties repertuārs palicis patriotiskāks. Ukraiņu partizānu dziesmu par Sārto Irbenāju skan no sirds. Hei, uzi, červona kalina pohylilasia, čohos naša slavna Ukraina zažurilasia. A my tu Ella Simjonova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.